dzīve ir ciešanas. Mīlestība ir vēlme redzēt un piedzīvot to, ka ciešanas tiek mazinātas. Patiesība ir mīlestības kalpone. Sarunas ir ceļš uz patiesību. Pazemība ir savas saprašanas nepietiekamības atzīšana un vēlme mācīties. Mācīties ir apzināti mirt un zinot atkal no jauna. Dižanos un necilos veidos. Tāpēc runai ir jābūt mierīgai. Lai saruna varētu notikt. Lai mēs varētu pazemīgi mācīties. Lai patiesība kalpotu mīlestībai. Lai ciešanas tiktu mazinātas. Lai mēs visi varētu krītot un ceļoties, doties pretī Dieva valstībai, savai valstībai.